19. oktobrī Rokošu kultūras centrā tika apbalvota fotokonkursa trešās kārtas uzvarētāja. Pirmajā vietā ierindojās Valdis Indrikovs. Otrajā vietā apsveicam Jurgi Tjančenko. Un trešajā vietā pēc iedzīvotāju balsojumu ieguva Aleksandrs Zīvert. Fotokonkursa žūrija nolēma arī šoreiz piešķirt spēcbalvu Artai Barupei Indrikovai. Fotokonkursa ceturtā noslēdzošā kārta rudens turpinās. Gaidām tavas bildes līdz 2. decembrim uz fotokonkursu @ropeža.lv.